Re, viss ēters ir te! Vēl nesen maija beigās saules gaismu ieraudzījusi glezna. Un šoreiz runa ir par muzikālo gleznu, jo tā sauc dziesmu albumu, kurā visu dziesmu autors ir maestro Raimonds Pauls. Jā, savukārt galvenais gleznotājs, sauksim viņu tā, tajā ir mūziķis Mārtiņš Kanters, kurš sadarbībā ar maestro, protams, iedziedājis 12 viņa dziesmas ar Jāņu Peterovu, ar Vāciešu un Guntara Raču vārdiem. Un Mārtiņš mūsu studijā šorīt. Labrīt. Mēs sveicam ar albumu pirmkārt. Jā. Tas Paldies. Ir noteikti atkal liels notikums, cik ilgu laiku uz to bija iets. Mēs atceros runājām februāra 1. Dienā. Jā. Ar dziesmu Balts rīts. Un tiešām bija Balts rīts. Jā, sniegs bija tieši uzskrīt. Un bija paveicies Balts rīts. Tad jau bija glaznošana sākusies jau pirms kāda laika vēl. Neilgi īstenībā, ja godīgi. Nu, tas viss tas ievada process jau ir visu mūžu garumā, vai ne? Bet tas tāds intensīvākais darbs notika sākot no janvāra līdz maijam. Nu tā, gan mums bija tāds konkrēts grafiks, kuram mēs gribējām pieturēties. Nu, viss smuki gāja un viss gāja viegli, līdz, protams, pienāca pēdējā dziesma un teica, klau, paga, stop, jūs bišķi pātri to darāt. Un nomet mums visus uz pauzes uz pāris nedēļām, jo bija daudz kas cits jāgaida pēkšņi. Un tā, bet īstenībā ļoti raiti no janvāra līdz pat maijam, vienkārši tāds intensīvs darbs. Novembrī radās ideja, pateicoties oktobra beigas, novembris sākums, pateicoties maestro. Un pateicoties drusciņi arī man, tad kopā viss tas tā izdevās. Pieticīgi, bet pa tomēr sev nevarīgi. Cik poši un raibi, tad tas viss tur tagad ir sakrāsots. Kādas noskaņas albumā valda? Dažādas. Ja godīgi, es domāju, man grūti ielikt tādā vienā rāmītī ir. Un arī, kas jau noklausījušies, kad spečuki tie ir, saka, nu, kad grūti ielikt kādā vienā plauktiņā to visu. Es teiktu, ka tur ir no daudz kā pa druskai, jo arī iepriekšējais albums, kas mums bija ar Mestro Pipermētru, tas bija pietiekami krāsains, un šis, es teiktu, ir vēl krāsaināks. Ir gan tādas pamatīgas un spēcīgas dziesmas ar kori, gan arī kaut kas absolūti viegls un vienkārši, gan arī kaut kas tāds, kas pēkšņi izraisa, wow, kas tas bija kāda izbrīnu. Jā, tā kā ļoti labi. Daudz rāmīšu vesela lista tāda. Atklāšanas koncerts bija 25. Un tur jau tā kā varēja just publikas noskaņojumu, vai varbūt no tām dziesmām, kas ir kaut kur tautā kā singli laist. Tur jau grūti tenī prezentācijai just noskaņojumu, jo visi savējie sanāk, un viņi tie vienmēr priecā. Jā, viņi pirmkārt tā priecā. Un otrkārt viņi baigi vērtējoši tā sēž tā īsti, ka nu, nevar jau tā palaist vaļā pēkšņi emocijas. Bet koncertā, cik es esmu spēlējis jau no jauna albuma, tad ir tāda viena no dziesmām, ko mēs drīzumā arī publicēsim, visi ceļi ved uz Romu. Nu, tas laikam ir tāds, kas nu, jau pirmo reizi dzird dziesmu, bet dziesmas beigās jau dzied līdzi. Aha. Kam šodien mēs varēsim tam vismaz prātā padungot, padziedāt līdzi, ko tu esi paņēmis līdzi? Šodien es esmu paņēmis albumu titulu dziesmu Glezna, un to mēs noteikti arī varēsim dzirdēt. Un albums jau nebeidzās vien ar albumu, man arī drīzumā koncerti ir gaidām. Nu, tas drīzumā? Ir drīzumā septembris. Septembrī, jā. Drīz jau būs. Bet tas ir pavisam drīz, gan Rīga, gan Jelgava tiks apbraukāt Valmieru un Liepāju. Un biļetes jau ir pieejams, tā kā ļoti priecāšos. Nu, tur vēl jāpagaida rudentiņš, kas, ne, var jau sākt gatavoties. Viss būs tagad... labi, jā. Rudenī viss būs kārtībā. Viss būs kārtībā. Nu, tad gleznojam, jā? Uzgleznojam, jā. Un man šī dziesma pašam ļoti patīk. Tā ir tāda ar nedaudz patriotisku noskaņu. Guntara Raču vārdi, maestro mūzika. Šī būs dziesma par visu, kas bijis. Un par visu, kas vēl tikai būs. Sen jau dzintara pavēdienas bijis. Vienā likteņa auda klāmūs. Māla krūzēs un ozolu zaros. Ceļā grantīs un lauka kmeļos. Visai pasaulē kaut kur pa vidu. Dobjos pērkonos un zībeņu ās. Jo mums kopīgi svētki un bēdas. Vienas cerības laime un prieks. Seno kuršu un lībiešu pēdas. Glezna, kurā nav it nekas liels. Šī būs dziesma par ziedošiem viršiem, zaļām birzīm un ceļiem, kas šķīr. Mazliet arī par vecrīgas bruģi
un par Latviju kāda tā ir. Un kad sidrābā lietu tiņš nolīs, caurī birstā, lai meitene skrien. Laimes lāses plūs lēni uz mājām, vienā straumē uz mājām ar vien. Jo mums kopīgi svētki un bēdas, vienas cerības laime un prīks, seno kuršu un lībiešu pēdas, glezna, kurā nav it nekas liekas. Sēno kurš un lībiešu pēdās, glezna, kurā nav it nekas liekas. Paldies, paldies. Paldies. Man liekas, šī ir tāda kārtīga pilsētas svētkos dziedamā dziesma. Tā kā pilsētu vadītāji vēl nebija sapratuši, ka tevi jāuzaicina. Es domāju, tagad viņi to saprat. Jā, ir vēl kāda brīva datuma. Daudz nav, bet lai pasteidz. Varot līdz Raimonds Pauls, Guntas Račs, Mārtiņš Kantērs un Glezna. Paldies. Paldies. Lai brīnišķīga vasara un rudenī droši vien tiksimies atkal pirms koncertiem. Obligāli.